Sporta, aktīvā dzīvesveida un ziemas prieku baudītāju ceļš sestdien 24. februārī vedīs uz Ziemas galvaspilsētu Madonu, kur sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils slēpošanas seriāla Latvijas ziema 2018 ietveros notiks lielais tautas slēpojums. Mēs ļoti gribam, lai šis slēpojums izskan, un tas, ko es pats vēlos kā priekšsēdētājs, lai maksimāli daudz cilvēku sajūt šo ziemu Madonā un to, ka šeit tas ir īpaši. Un pašvaldība ir daudz strādājusi, lai attīstītu Smeceres sila sporta bāzi, un mēs piesaistam lielus pasākumus starptautiskā mēroga skandināvijas kausa slēpošana, Eiropas meža darbinieku čempionātus, biatlonā dažādā līmenī, bet man ļoti gribās, lai arī tauta iedzīvotāji, mammas, tēti, bērni, mazbērni, lai visi slēpo un sajūtu to īpašo, kas ir ziema, ziemas galvaspilsētā Madonā. Sacensības norisināsies ar kopējo startu pa vecuma grupām un distancēm. Kā pirmie paši mazākie, tad sekos 2,5, 10 un 25 km starts brīvajā slēpošanas stilā. Tiem, kas slēpo klasiskajā solī, būs ievilkt arī klasikas špūre. Kā vērtē bāzē sastaptie slēpotāji, trašu kvalitāti un apkārtējā daba sainava sola patiešām lielisku nedēļas nogali. Tieši aizvakar izbraucu šo trasu un ir tāds prieks braukt, es neatceros pēdējo 3 gadu laikā, kas būtu braukts pa tādu trasi. Un arī šodien ir ļoti augsts, bet tas neatur no tā, lai dotos trasē un izbaudītu ziemu, beidzot ir ziema un sniegs, un trasi ir vienkārši perfektā stāvoklī. Te gan jāpiebilst, ka tas nav tikai saistībā ar gaidāmo tautas slēpojumu, bet arī ikdienā Smeceres silā allaži tiek nodrošināta kvalitāte, ko novērtē gan paši mājinieki, gan pilsētas viesi. Tiešām Smeceres sils attīstās, un es domāju, ka cilvēki to redz, jūt, un arī vairāk Latvijā arī to ievēro. Un tiek darīts daudz, kas infrastruktūras attīstībā, šogad ir iegādāts retraks, sniegražošanai ir izbūvēta sistēma, mākslīgā sniegražošanai paplašināta, papildināta, un šobrīd 20 km trašu ir gatavībā un visi jau braukt un slēpot. Tā ir uz dotu brīdi, laikam mums Latvija ir vislabākā bāze, ja? Kur ir tādas iespējas uz vietas dzīvot un uz vietas trenēties. Ja? Principā, priekuļu bāze vēl ir mums labā aluksne, bet šeit, es domāju, vislabākie apstākļi. Tas ir rezultāts kopējiem darbam un vienotai interesē, jo sporta attīstība Madonā sekmē gan novada pašvaldības ieinteresētība, gan uzņēmēju atbalsts. Daudzi uzņēmēji, kā uzņēmīgi ļaudis, ir arī draugos ar sportu, ir sportojuši jaunībā, sporto aizvien vēl, no uzņēmējiem atbalsts ir ļoti liels. Mēs atbalstam gan hokeju, gan basketbolu, gan vieglietiku, viss, kas nāk lūdzu kādreiz kādu palīdzību, vai kādreiz kādas balvas nosponsorēt, vai ko mēs ļoti labprāt atbalstam. Arī šoreiz turisti iecienītais Krodziņš Šlāgeris ir sarūpējis balvas uzvarētājiem. Savukārt pārējiem būs iespēja nobaudīt šlāgera zupu vai sasildīties ar karstu un aromatisku tēju, jo, kā liecina iepriekšējie gadi, sacensību organizatoriem allaž izdevies sarīkot īstenus ģimeniskuma svētkus. Es domāju, tas ir ģimeņu tradīcijas noteikti, kas ir, kad sportot prieks, daudz vecāki sāju pašu savulaik slēpojuši, daudziem nodarbojies, draugi radi, tas ir kopā būšana. Te gan jāuzsver, ka uz ģimeņu kopā būšanu sportojot, Madonā mudina jau kopš pašas mazotnes. Arī šobrīd Saulītas bērni cītīgi mācās gan slēpot, gan nūjot. Mēs izmantojam jebkurus apstākļus, lai sevi pilnveidot un bērniem būtu veselīgs dzīvesveids, un tāpēc mēs ziemā ļoti daudz slēpojam. Mums jau tradīcijas jau ir vairāku gadu garumā, jo mums ir paveicies ar sporta skolotājiem, kuriem patīk arī ziemas sporta veidi, un regulāri mēs arī šogad brauksim uz Smeceres sila bāzi slēpot, tā kā par ziemu mēs priecājamies katru gadu un sniegu izmantojam vienmēr tik, cik var. Savukārt, mudinot piedalīties sestdienas slēpojumā, skolotāja Evita uzsver tieši vecāku parauga nozīmīgumu. Jāsāk no ģimenes un ar prieku. Šie pirmie soļi ar prieku, lai nav tā. Jā, ar prieku, redziet? Un tad tas izaugs atkal. Bērni vilks vecāku uz kalnu, kā mani meitiņa, uz kalnu katru nedēļu. Tad tas arī tā attīstās. Tā kā Madonā ir daudz jauku pozitīvu cilvēku, daudz sniega un materiālā bāze, pārvērtīsim Madonu par sniega, par olimpisko pilsētu. Tādēļ sestdien 24. februārī it visi, gan lieli, gan mazi, tiek aicināti uz Madonu, kur īsti ziemīgos apstākļos aizritēs gada skaistākais tautas slēpojums. Pērn sacensībās piedalījās ap 500 dalībnieku, šogad tiek prognozēts divreiz vairāk.